Maize, sviests, piens, sirs, minerālūdens, makaronu, gaļa, desa. Tējas desa, doktora desa, valmieras desa. Valmieras. Ie. Valmieras desa. Jā. Kādu desu Olma ēd? Ar sieru. Lūdzu, ko var piedāvāt? Jums siera desa svaiga? Nezinu. Es tikai otro nedēļu te strādāju. Klāt esam. Kā tev patīk? Klusa iela normāls miskastis. Kurā stāvā viņa dzīvo? Trešajā redz tevs pilpas logā. Bija logi iznāk uz ielas pusi otru divus sētu. Un Almai ir liels dzīvoklis? Trīs istabas un virtuvi. Nāc īrnieku apskatīs. Lūdzu, neslēg durvis, mēbeļu transports. Atkal kāds maina dzīvokli. Tā ir. Zivs meklē dziļākas ūdeņas, cilvēks, kur lētāks dzīvokli. Lifts nestrādā. Augstajā kāp? Es varu palīdzēt. Paldies, mums tepat uz trešo stāvu. Pagaidi, es izņemšu pastu. Pagaidiet, ciemiņi nāk. Kas tas par joku? Varbūt nav īsti atslēga. Koridors liels, 8 kvadrātmetri. Pats redzi. Te ir lielā istaba. Un tur Alma guļ. Uzmini, cik krēslam gadu. 50. Apaļš 100. Milzu naudu maksā šodien. Jā. Tā. Un tur būs tava istaba. No dīvāna uzmanies. Kāpēc? Tagad zinās? Sēsties var tikai tajā pusē. Skaidrs. Saule no rīta spilvena silda. Kā tu to zini? Es? Kā tā ir austruma puse? Saule lec austrumos, vai ne? Tev te patīk? Jā, patīk. Ejam dzertēju. Tur ir tolete. Te vannas istaba. Es nomazgāšu rokas. Lūdzu, ziepes.
Tas ir rīvnieku dvielis. Paldies. Uz veselību! Lūdzu. Kas tas ir? Aspirīns. Pret celpstēšanos. Ā, paldies. Ko tu dari? Tu nezini? Nē. Tā ir jaunāka metode. Pret tiesno? Tu tiešām nezini? Nē. Tev tā vajag sēdēt diskotēkā. Kāpēc? Tad nekas nenotiks. Ar ko? Ar tevi. Tad tev nebūs maz bērniņš. Ā, tu negribi, lai es palieku stāvoklī? Tieši tā. Kas tu speciālists? Labi, dod šurp. Tā ir laba doma. Māja! Loks, durvis, dzīvoklis, dzīvoklis. Istaba, mēbeles. Kapis. Gulta. Dīvāns. Galts. Lampa. Virtuve. Virtuve ir tur. Durvis. Virtuve. Lampa. Galts! Oj. Krēsls. Vannas istaba, tuolette. Lampa. Tuolette, vannas istaba, vanna. Vanna! Mamma! Sagriez maizi, sieru. Ko tu skaties? Es nevaru, man jāsēž mierīgi. Ah. Tā, kur ir naži un dakši? Kas? Kur ir naži un dakšiņas? Pūli mājās.
Ko? Pagaidi. Naži un dakšiņa. Naži. Naži un dakšiņas. Naži un dakšiņas. Dakšiņa. Jā. Tā esmu es, atkal es. Te Omīte. Oma. Vecāmāte Jūrmalā. Te atkal es. Aha, tas ir viņš. Kas? Mazās Ilzes vectētiņš. Ah. Un tā ir viņa telegramma. Lasi. Kur ir naži un dakšiņas? Tavs Toms. Toms? Toms. Oma bija komandējumā, un te ir viņas vēsturiskā atbilde vectēvam. Gūli mājās tava Erna. Es neko nesaprotu. Kuhu! Tārdēt! Kur tu esi? Tu slikti izskaties, mīļas. Kur ir neši un dakšiņas? Jā, es esmu tev parādīšu. Bez rokām, bez rokām. Mājā skatīti, Erguli. Pēc tam abi izšķīrās. Tādu nieka dēļ? Ko tu? Vectēvs aizmirs aplīt Omas mīļo balzamīni. Jā, tas ir. Ārprāts. Oma man apēdīs bez sāls. Kā es aizmirsu? Tev istabu neredzēt. Tādu puķi nekur nevar nopirkt. Andrei, tu esi ģēnijs. Mums taču mājās ir balzamīni. Mums ir 2 stundas laika. Braucam! Rā! Slāps. Viņi dzēram tevi. Uz priekšu. O, Sir Lipton Bergamons. Cik tev karotītes cukur? 8, tikai nemaisi. Man nepatīk salde. Halo. Ciemiņi ir projām. Mums ir 2 stundas laika. Suns grib čurāt. Es viņu vietā to nedarīšu, lai gaidu Ilzīti un pacīvi. Suns nav sieva, kaķīte. Tā ir. Suns par vēl te nerei. Nu, mierīgs, mierīgs, mierīgs. Tulīdiesim, tulīdiesim. Klusu! Savāciet suni! Bērns nevar gulēt! Kas tur ir, Tedi?
Ak, tu blēdis, rotā! Kas ir? Sunīts pačurājam. Ko? Malacis tēdi! Saimniekam vairāk tauka, jā, saimniekam vairāk. Tēdi, redz, kas man ir? Kas vēl nebūs? Mums buļonkals. Kauna tev nav. Aizvāciet kaķus! Bērns nevar gulēt! Uz gultas. Uz galda. Aiz galda. Aiz gultas. Zem galda! Zem galda! Zem gultas! Pie galda! Pie gultas! Guļ? Gultā! Uz gultas. Uz galda. Pie galda. Uz gultas. Aiz galda. Šī istabā tētiņš skatās televizoru. Mamma virtuvē cepamai pīrāgus. Balzamīne ir te. Otrā istabā uz loga. Saprati? Bet suns? Tu domā par balzamīnu. Tā ir mammas mīļākā puķa. Viņa neko nedrīkst zināt. Otra. Tēdi! Tēdi! Labs. Tēdi. Vai kāds caurvējš? Vēl ti centies otrais man jāpārējis. Mam? Au! Ai! Man mušāci ieskrēja. Au! Au! Es tā neredzu. Skaties labāk. Pardon. Cik ir pulkstens, pasaki? Neteikšu. Kāpēc tu tā, draugs? Piedodiet, es nezinu. Paldies tev. Šelms atslēgas, brauc. O, tēdi, nenāc man klāt, nenāc klāt, tēdi. Pagaidi, bet tu? Pats redzi. Tiksimies lidostā. Nenokavē. Augstāk cel. Augstāk cel. Cel. Es nevaru. Jūs divi, es viens. Es tik laibs. Palīdz tam pārgūt. Uz
Kur stāv Jānis? Pats lejā līdz mašīnai! Ai, mamīte! Pienot! Skatīties vajag! Lūdzu atvaino zēni, noguruši! Cik es tevās parādā? Liecies mierā. Tur nevien nav mājās. Es zinu. Atvaini. Ceļa policijas inspektors Nelī Vaiko, jūsu dokuments lūdzu. Ai, tāpēc jūs bērni pistoli, jā? Kājās, viņš pie visi ir bērni! Es visu izstāstīšu, jā? Мужики! Man pietiek. Jā, gribi gaidi. Es braucu. Kur es jūs esmu redzējis? Skatu, es skatrēju spēlēju teātri. Aha. Skaties labāk uz ceļu. Akmētiņi, man tas netraucē. Cik tagad Rīgā maksā taksis? 20 centiem pa kilometru dienā. Un naktī? 30. Aha. Kur tu naktī brauks? Netlī tev protežē. Viņi sen prazīsti. Es viņu labi pazīstu. Kur viņš dzīvo? Pie draugiem. Aha. Vai nauda viņam ir? Droši vien. Precējies? Nezinu. Zer? Nezinu. Zerais iedienks man nav vajadzīgs. Puķis viņam patīk? Patīk. Kas ir vēl? Kā viņa sauc? Andrejs. Jauki. Mans piektais vīrs bija Andrejs. Viens. Viņš dzer.
Viņa nedzer. Viņš ir bagāts. Tagad nabaks. Objekts ir vecs. Nē. Jauns un bēdīgs. Viņa ir skaista un priecīga. Objekts ir neglīts. Tu tikai neuztraucies. Galvenais, ka tu pati esi dzīvi. Par ko tu runā? Tikai neuztraucies, es tevi lūdzu. Vai dieviņ, kas noticis? Ej, skaties. Kas tas? Bet es mierīgi, mēs zabļus dabūsim ciemi. Es viņus redzēju, viņus kapi nesa. Viens tās tumši zaļā vēja, kā rūtotā kreklā, smuks no vaiga. Viņam bija atslēdža un šitā puķa. Mana puķa.